Sveicināti hokeja līdzstrēji! Latvijas hokeja izlase aizvada otro spēli divās dienās, un tā šoreiz ir pret Vācijas valstsvienību tāds pirmais lielais pārbaudījums Latvijas izlasē šajā turnīrā. Un Latvija ir iesākusi šo čempionātu ar 3 uzvarām, un kopumā ir iekrājusi 7 punktus, kamēr Vācija ir iekrājusi 3 punktus. Uzvarējis tikai pirmo spēli, tā bija pret Slovākiju, kur viņi uzvarēja 6-4, un pēc tam nākamās divas spēles zaudējumi pret ASV un Zviedriju, abas ar rezultātu 1-6. Diezgan pamatīgi zaudējumi, un diezgan svarīga spēle abām komandām šī ir. Redzēsim, kura komanda būs pārāka. Latvijas izlase pa to laiku ir iesākusi turnīru ar 2 pagarinājumu vārtu gūmiem. Ar diviem pagarinājumu uzvarām 5-4 pret Poliju un 3-2 pret Franciju. Un vakar Latvija 2-0 uzvarēja Kazahstānu. Šeit labi momenti vārtu priekšā Latvijas izlasē, bet nespējāmies tomēr gūt vārtus. Guļļevskis vakar aizvadīja spēli vārtos Latvijas izlasē, kas bija jau diezgan paredzams. Un teikšu tā, ka vakardienas spēle simulācija pareģoja visu tuvāk no šīm pašreizējām, kas ir bijuši, jo, ja esat skatījušies manas simulācijas, tad pret Poliju vajadzēja būt 12-0, galīgi nebija tāds rezultāts, pret Franciju vajadzēja būt 6-5, īsti nebija, un pret Kazahstānu simulācija teiks, ka beigsies 4-0, nu, beidzās 2-0, diezgan tuvu. Bet tagad Latvija. Uzbrukuma zonā vairākums viņiem ir. Jau pēdējās sekundes rīt noturamies rīpa zonā. Kas par izspēli, bet netrā par rīpu Oskars Batņi, nemaldos, vai ne, tas bija Dans Ločmels. Jā, Danam Ločmelim bija pirmā spēle. Atpakaļ pēc diskvalifikācijas vakar pret Kazahstānu. Neizcēlās ar nevienu rezultivitātes punktu, bet tas jau nav galvenais. Galvenais, lai palīdzētu komandai uzvarēt. Latvija iesākusi aktīvi šo spēli ar 6 metieniem, kamēr vācieši vēl nav izdarījuši nevienu metienu pie Elvimers Ļīkina vārtiem. Nu, tagad varbūt var teikt, ka bija pirmais metiens, bet labi saptur spēli. Nu, ja mēs salīdzinām šo vakardienas spēli ar Polijas un Francijas spēlēm, tad noteikti Latvija šodien spēlē labāk. Nevis šodien, bet vakar. Spēlē labāk. Mēs vairāk līdām uz vārtu priekšu, vairāk izdarījām metiens no tādām nērtām vietām. Un tas deva arī rezultātu, jo īpaši pirmajos vārtos Batņa līd uz vārtu priekšu. Ripa nonāca pie Roberta Bukarta un Ripa ieldoja vārtos. Tas bija pats galvenais, lai mēs pirmie izvirzītos vadībā spēlē. Un, nu, varbūt, jā, man varbūt nepatika, ka mēs tik piesardzīgi spēlējam trešo periodu, bet mēs neielaidām, un mēs arī neiemetām trešajā periodā, bet galvenais bija nosargāt uzvaru un izcīnīt tos 3 punktus, ko mēs bijām pretendējuši īstenībā izcīnīt arī iepriekšējās divās spēlēs. Bet galvenais, ka vismaz šajā spēlē ir tie 3 punkti, un tabulā 7 tagad. Tagad Trālmaks mēģinās izveidot uzbrukumu Latvijas izlasē, kas īsti neizdevās. Un, ja vēl neesat ievērojuši, tad Vācijas vārtos šeit ir Grūbauers. Es domāju, ka arī īstajā dzīvē Grūbauers būs vārtos, un Latvijai noteikti, es domāju, ka būs Elvis Ļīkins. Protams, varbūt, nu, es nesaku, ka Guļļevskis nospēlēja slikti vakar pret Kazahstānu, kas šeit ir pa Gļuku. Gļuks ilgu brīdi pie borta stāvēja spēlētājā ripa, bet atsākam mēs normālu spēlēšanu. Jā, Guļļevskis patiešām ļoti labi nospēlēja vakar, bet es domāju, ka treneriem jau bija izdomāta taktika,
kuru vārdsargu liks pret kuru valsti. Es domāju, ka pat ja Gudļevskis būtu nospēlējis slikti, tāpat Elvi liktu vārtos. Un es saku šodien patiešām, vakar viņš nospēlēja ļoti labi. Un tas, viņš bija arī viens no panākuma atslēgām, kādēļ mēs vakar izcīnījām 3 punktus pret Kazahstānu. Bet tagad Vācijas uzbrukums Tīpels un arī pa vārtos. Tīpels panāk 1-0. Vācijas valsts vienība ir izvirzījusies vadībā šajā mačā. Vismanam rezultatīvu piespēlē atstājām mēs brīvi Tīpela vārtu priekšā. Un diezgan ilgi varēja domāt, kur mēs Elvim un pārspēja viņš mēs līkim pirmo reizi šajā mačā. Neskatoties uz to, ka mēs iesākām ļoti labi periodu sākumu, mums bija vairākums, bija 6-0 metiena attiecība, bet pirmie vārdus gūst vācieši. Un kā jau teicu, abām komandām šī ir ļoti nozīmīga spēle. Ļoti nozīmīga spēle. Ja pirms turnīra mēs domājam, amerikāņi un zviedri točno būs ceturtdaļa finālā, un tad ir Vācija, Slovākija, Latvija, kura cīnīsies par to iekļūšanu ceturtdaļa finālā, tad tā arī ir. Tagad ir īstais brīdis mums, kā teikt, spēlēt savu spēli un spēlēt labāk nekā iepriekšējās spēles pret Poliju, Franciju, Kazahstānu, parādīt raksturu un izcīnīt vēl 3 punktus. Jo, pašlaik, bilance Vācijai ir diezgan švaka. Sanāk 8 pret 16. 8 gūti un 16 ielaisti vārti pa 3 spēlēm. Ripa atgūst Vācijas valsts vienību. Pirmā maiņa Vācijai uz laukumu. Bīstam vārtu priekšā par Terka. Vismans no distances bloķēts. Labi pašaizlīdzīgi nospēlēm aizsardzībā. Baķņa padod tālāk uz Mamčicu. Mamčics met no viduējas distances un Grubovars aptur spēli. Latvijai pa to laiku bilance vārtu starpībā ir 10-6, 10 iemesti un 6 ielaisti. Nu 4 sekundes atlikuši, ko spēlēt šajā periodā. Vācija vadībā 1-0. Vācija uzvar iemetienu, no distanci šāds un Elvis Mērs Dīkins periodi izskaņā glābi komandu no vārdu zaudējumu un pēc pirmā perioda rezultāts ir Vācijas labā 1-0. Otrā trešdaļa varēs tūlīt aizsākties Latvija Vācija. Abām komandām 4. Spēle turnīrā. Iedomājieties jau sanāks pāri pusei no grupu turnīra būs aizvadīti. Šis čempionāts tiešām skrien nemanot. Tagad iemetiens pie Grubo ar vārtiem. Ābols pirmajā periodā 8 minūtes pabija uz laukumu un izdarīja jau 4 metienus. Un stīkls lūst arēnā Ostravā un būs šeit jānomaina stīkls. Labi, ka simulācijā viņš diezgan ātri samainās. Un vēlreiz būs iemetiens pie Vācijas vārtiem. Redzam, Jaks ar ābolu principā vienādu laiku ir aizvadījis uz laukuma. Abiem principā 8 minūtes uz ledus. Tagad Rīpa izcīna atpakaļ Latvijas valsts vienība. Ābols izcīna Rīpa, tālāk Dzierkals. Ieslido zonā Rīpa, tiek viņš ābruņots un Vismans veidos uzbrukumu Vācijai. Ierēd ribziņākā zonā. Pirmais pie Rīpas ir Kristaps Zīle. Jaks
pret viņu spēku paņēmiens, bet ripu noturam savā rīcībā Daugaviņš. Daugaviņš piespēlz otru malu, Jakam nav precīzi noturamies ripu zonā, bet šā viens no Daugaviņa un Grubārs aptur spēli. Kahuns imtina pret Batņi, Batņi pārāks, Bukārts, Freibārgs, Krastenbergs, tiek abruņots un beidzās uzbrukums bez metiena. Tifels, vienīgais vārta autors pašlaik, mēģinā izdarīt metienu, tas jiem neiznāca. Tifels, Millera metiens un Amers Gīķins glābi komandu. Revanš šimtienā Kahuns pret Batņi, šoreiz Kahuns ir pārāks, Vismans, Tifels, Kahuns vārtu priekšā bīstams metiens, Elvis tiek ar to galā. Arī ripa pie laukuma apmalis, Raihels, neiztur viņš spriedz no Latvijas spēlētājiem, bet tomēr zaudējam ripu viduszonā. Tagad Raihels bīstam un labi, ka Elvis Merzdīkins ir tur, lai... Noslaucīt vārtu priekštē, Freibars gan iz savos vārtos iemet rīpu. Rīpa pie laukuma apmals, tagad jau ilgāku laiku Vācija ir bijis mūsu zonā. Tifels vārtu priekšā un Mērs Ļīkīns aptur spēli. Ločmēls vienotienā pret Mihailisu. Freibārgs tālāk uz Rihardu Bukārtu. Ločmelis pie to ripu Indrašis metiens atvēra Grūbauers. Foderls uzbrukuma zonā. Pie to ripu piespēlz vārtu priekšu un ripa nav piespiest. Foderls vārti. Vācija dubulto savu pārsvaru šajā mačā. Leo Foderls, visticamāk, ka tā viņa arī izrunā, Foderls dubulto pārsvaru savai komandai, Vācija vadībā 2-0. Pirmā reize šajā turnīrā esam iedzinējos ar divu vārtu starpību, kas, protams, nav laba lieta. Mihailis izdarīja metienu, Elvis aptur spēli. Drīzumā arī būs aizvadīta pusi no spēles un divi gūti vārti pa 30 minūtēm. Uzvaram iemtienu savā zonā. Indrašs pie to ripu, padot tālāk uz Ločmelu, kurš netiek garām Vācijas aizsargam. Foderls tālāk uz Mülleru. Müllers pie to ripu, Elis. Un pret viņu mēs pārkāpjam noteikumus un Latvijai būsam mazākums. Rodrigo Abos dodas noredījums soņu pār klupināšanu. Tīras divas minūtes un Latvijai mazākums. Iemtienos diezgan līdzīgi, 10-8, Latvija ir pārāk. Peterka bīstama piespēlz vārtu priekš un arī pat pie Elvi Merzīkina. Bet noraidījums Vācijas izlasē izrādās. Aleksandram Elam noraidījums par sitienu par rokām. Šo te momentu mēs nepamanījām uzreiz. Nu, principā tieši pirms svilps uzsit par rokām, ja nevaldās Kristapam Zīlēm. Un 4-4 jāspēlē, un Latvijai tad būs 10 sekundžu vairākums. Mamčits, Freibārga metiens garām vārtiem. Müllers padot tālāk uz savu kolēģi Peterku. Bīstami neļaujam izdarīt metienu un ripa pie Gavara. Gavārs tālāk uz Traumaku. Traumaks iet zonā pie to ripu. Traumaks, Mamčīts, Freibārga metiens no distances, atvēra Grūbauers.
Kalmaks. Tagad mums tas 10 sekundžu vairākums, kurš diezgan ātri iztecēs, un esam atpakaļ vienādos sastāvos 5-5. Daugaviņš padot tālāk uz Robertu Bukārtu, pret viņu izrīt spēku paņēmiens un tagad jāvirdzās jau uz aizsardzību. Els metiens un nobloķē šo metienu Dzirkals. Roberts Bukārts pietur ripu. Daugaviņš piespals vārtu priekš Bukārtam, netiek līdz metienam Roberts Bukārts. Ripa vāci izrīcībā. Garā apmā padodu Stifel, bīstam Raikls vārtu priekšā. Glābi komanda Elsmars Dīkins, vēl viens mediens no distances, kurš neaizlido līdz vārtiem. Tagad mēģināsim izvedot pretsbrukumu, neizdodas. Vēlreiz Vācija ir uzbrukuma zonā. Pietur Rīpu, Raikls vārtu priekšā Skahūnu un Elsmars Dīkins glābi komandu. 4 minūtes, mazliet mazāk jāspēlē šajā periodā un redzam metina attiecību 15-12 Vācijas labā, lai gan pirmā perioda sākumā bija 6-0 Latvijas labā. Esam tagad iebuksējuši metienu skaitu, metienu pa vārtiem, jo ja pirmajās minūtēs bija 6 metieni, tad tagad pārējās 28, teiksim, ir bijuši tikai 7, jo tagad izdarīts 7. Metiens un beidzot arī iemetiens pie grūbā ar vārtiem. Uzvarēts iemetiens Trālmaks reiz no iemetiena mēģināja izdarīt metienu, tas ņem neiznāca. Elis pietur rīpu uzbrukuma zonā, piespēle metiens, bet Elvis Merzdīkins ir vēlreiz lai glābtu komandu. Iemetiena attiecība 13-8 nu jau. Latvijas sāk mazliet pārāk būt iemetienos par Vāciju. Trālmaks tagad uzbrukuma zonā, Eglē, metiens vārti un Latvija ir beidzot arī paši iemetuši vārts. Un tas ir Haralds Egle, kurš panāk pirmos vārts Latvijas valstsvienībai šajā spēlē. Egle arī vakar īstajā dzīvē guva spēles otros vārts pret Kazahstānu. Skaists viņam plauks metiens iznāca tālajā devītniekā un šeit no laukuma principā vidus pie vārtsarga pārspēja viņš grūbā ar pirmo reizi šajā mačā un samazinam vārtu starpību. Trālmakam ar zīle rezultīvs piespēles šajā vārta gūmā. Un pēdējā minūte var aizsākties otrajā periodā. Jaks. Ieslido uzbrukuma zonā. Jaks mēģina atrast kādu vārtu priekšā, tas ņem neiznāk. Gavārs metiens un ērtās un Grūbērs aptver spēli. Piespēļu pretstāta diezgan līdzīga. Abām komandām 90-89%. Mazliet Vācija ir pārāka. Vārtu priekšā mēģināja Krastenbergs izdarīt metienu. Tas nesakoja. Els arī neizdara metienu pēdējā sekundē un šajā periodā gūti 2 vārti un rezultāts 1-2 pēc 40 minūtēm. Trešais periods pienācis šajā spēlē starp Latviju un Vāciju. 3 vārtu spēle pašlaik bijusi, cerams, ka būs vēl vārtu gūmi. Un cerams, tie ies Grūbauer vārtos. Rodrigo Abols uzbrukums zonā. Šāmiņas no vārtu priekš un Grūbauers glābi komandu. Kas par momentu šeit bija Jānim Jākam gūt otros vārts komandai šajā spēlē. Tagad jau pārkāpjam noteikumus un Latvijai būs jāspēlē otro reizi šajā spēlē mazākumā. Mārtiņš Cierkals pārkāp noteikumus. Klupināšana. Nu, tur bija tīras 2 minūtes. Nu, pirmais mazākums ilga tikai 10 sekundes, jo vācieši pārkāp noteikumus un, principā, pazaudēja savu vairākumu, bet tagad 2 minūtes priekšā. Protams, ja vācieši atkal nepārkāp noteikumus. Foderls, vārta autors jau šajā spēlē,
tiek apbruņots no Komola un ripa pie Bulkārta. Indrašs tagad izcīna ripu, varam izvedot pretuzbrukumu mazākumā, neprecīzi piespēle. Un tagad jau jāvirzās atpakaļ uz aizsardzību, jo šeit Raihels lauž vārtu priekš. Amerzīkins atvājo. Kasners mēģināja izveidot kaut ko vārtu priekšā, neizdevās. Arī pie laukuma apmales, dabujam ripu ārā no savas zonas. Un atlikušas vairs tikai principā 40 sekundes, ko spēlēt mazākumā. Labi pacīnamies uzbrukuma zonā par ripu. Nodeldējam vēl pāris sekundes mazākumā. Kahuns zaudē ripu, Komols, Bulkārts. Raidam ripu dziļāk Vācijas zonā un esam izturējuši mazākumu arī šoreiz. Raihels mēģināja pats uzmest, neiznāca. Bīstam Foderls vārtu priekšā, galvēram met garām vārtiem. Kasners, tagad ilgāks uzbrukums no Vācijas, ripu vārtu priekšā un Merzlīkins aptur spēli. Jau drīzumā 5 minūtes būs nospēlēts šajā periodā. Rezultāts nav mainījies. 1-2. Krastenbergs padot tālāk uz Robertu Bulkārtu, kurš iesāka uzbrukumu. Krastenberga metiens Grūbauers atsīt. Mēģināja atrast Bulkārtu vārtu priekšā, neiznāca. Tagad jau Raihels otrā virzienā. Ir Edrības ļāk zonā. Pirmais pie rīpas ir Čukste. Čukste uz Freibergu. Freibergs pietur rīpu un padot tālāk uz Dzierkalu. Dzierkals uzbrukuma zonā, metiens neiznāk ābolam. Kahūns, Peterka, Jaks savā zonā ar rīpu. Tagad jau rīpas kontrola, kā spram Daugaviņam, padod uz Sanu Rodrigo ābolam. Ābols Jakam, labi metiena pozīcija un Grūbauers glābi savu komandu no vārdu zaudējumu. Jā, nu tagad jau iemtienos esam aizskrējuši prom no Vācijas 18-9 pusi vairāk uzvarēt iemtien par Vāciju mūsu valsts vienībai. Müllers ar rīpu, tālāk jau Peterka pret Müller labs spēku paņēmiens. Peterka smetiens lido garām vārtiem. Zīle pie to rīpu, mēģina atrast vārtu priekšā kolēģi, neizdevās. Jau pretuzbrukums no Vācijas izlases. Ela metiens Jaks noslauka vārtu priekšu. Jau otrā virzienā virzamies, bet ābols pie laukuma apmals cīnās par rīpas. Iegūt Dzierkals vārtu priekšā, kas par momentu, bet rīpa nav vārtos. Els piespals vārtu priekšu metiens nobloķēts. Labi nospēlē zīvu vārtu priekšā. Atkal uz otru pusi virzamies. Miks Indrašs tagad. Indrašs metiens un Grūbauers aptur spēli. Astoņas minūtes atlikuši, ko spēlēt trešajā periodā. Rezultāts vēl joprojām 1-2 Vācija ir vadībā. Uzvarēts iemtiens. Jaka metiens atvēr Grūbauers un atkal spēle apturēta. Kasners iemtienā pret Ločmeli. Bulkārta metiens atkal pa ledu izdarīts metiens. Grūbauers diezgan viegli atvairams. Eders metiens un Merzlīkins aptur spēli. Vēl viena pauze. Uzvariem tiem Vācijas valstsvenī, bet te pārtverta ripa Indrašs izgainā 1-1. Un Grūbauers glābi komandu. Kas par iespēju bija Latvijai izlīdzināt rezultātu šajā mačā? Indrašs pietur ripu, Jaka metiens atvēr Grūbauers. Eders padot tālāk uz... Un tagad jau Kasners pretuzbrukumā metiens Elvis Merzlīkins.
šeit atkārtamā redzam spēku paņēmienu no Mika Indreša. Redzam, laiks uzbrukumā diezgan vienāds abām komandām pa 5 minūtēm. Nu, rezultāts arī diezgan vienāds. Tikko redzam, bija Indrešiem iespēja gūt vārtus, lai panāktu neizšķirt. Tā kā diezgan līdzīga spēle būs godīgs. 4 minūtes atlikušas, ko spēlēt 3. Periodā. Foderla metiens, atvērumērs Dīkins. Ellis vārtu pie vārtu apmalis, pie laukuma apmalis un arī pa vārtos. Foderls gūs savus otros vārtus šajā mačā. Un nu jau atkal ir divu vārtu starpība. Mihailisam ar Elizu rezultīvu piespēli. Nu šeit, nu galīgi, Komuls nospēlē slikti vārtu priekšā. Tas bija viņa sadzamējis un Elvis nepaspēja pārvietoties. Un, nu, vācieši soda mūs par mūsu kļūdu. Principā viena no vienīgajām kļūdām šajā periodā un viņi to arī izmanto. Vācijai atkal divu vārtu pārsvars, 3-1, un atlikuši tikai 3 minūtes, ko spēlēt šajā periodā. Vēl viena piespēles vārtu priekš, šoreiz gan Elvis ir tajā pusē un paspēja glābt. ~24-23 metiena attiecība šajā spēlē. Nu jā, kā es teicu, diezgan līdzīga spēle ir bijusi. Vācija tikai ir izmantojis vairāk savus momentus, nekā mēs. Tagad Komuls uzbrukuma zonā, metiens, ripa garām vārtiem. Kas par momentu bija šeit gūtu vārds Latvijai. Ābola metiens, ripa vārtu priekšā un Grubārs glābi komandu. Ripa pie Vācijas, Els, pēdējā minūte sāksies 3. Periodā. Petērka metiens, atvairamērs Dīkins atstāja spēlē ripu. Roberts Bukars tagad uzbrukuma zonā. Mēs mainam Mērs Dīkinu sesto laukumu spēlētāju un Grubaurs piespiež ripu. Svarīgs iemetiens tagad pie Vācijas vārtiem. 23 sekundes atlikuši, ko spēlēt šajā periodā. Kahūns iemetienā pret Batņu. Un tomēr šoreiz mēs zaudējam iemetienā. Tīfels izcīna ripu. Pietur to Müllers un Raihels raida ripu tukšos vārtos. Un tas pieliks punktu šim mačam. 4-1 Vācija uzvarēs šo spēli. Jā, no 22-12 iemetiena attiecība, bet tomēr 13. Iemetiens. Uzvarētājs Vācijai aiziet tieši izšķirošajā brīdī. Un tas pieliks punktu šim mačam. Bukārts šāviens, Grubauers glābj un aptur spēli. Astoņas sekundes vairs atlikušas 3. Periodā. Uzvarāts iemetiens pie metiena netiekam un tas būs arī viss no šīs spēles. Latvijas izlase diemžēl zaudē Vācijas valstsvienībai ar rezultātu 1-4. Redzēsim, kā būs īstajā dzīvē rezultāts. Cerēsim uz Latvijas valstsvienības panākumu, bet nu, šī ir viena no svarīgākajām spēlēm turnīrā. Tas ir noteikti un pirmais tāds lielais pārbaudījums Latvijas valstsvienībai. Nu ko, tiksimies jau pavisam drīz. Nākamā spēle mums ir pret Zviedriju 20 pāri vieniem pa dienu. Visu labu!